Un šodien centralizēto eksāmenu rezultātus uzzināja vidusskolēni. Un atšķirībā no 9. klašu beidzējiem vismaz tehnisku sarešķījumu ar rezultātu uzzināšanu viņiem nav bijis. Valsts izglītības satura centrā ņemtas vērā iepriekš pieļautās kļūdas ar milzīgo datu apjomu un elektronisko sistēmu pārkaršanu. Tāpēc šoreiz dati e-vidē ievadīti pakāpeniski. Un stāsta Vitāna Strate. Rīgas 45. Vidusskolā printerī ik pa laikam jāieliek jaunas lapas. Te drukājas aptuveni 60 atestāti par iegūto vidējo izglītību, kas vēl jāparaksta skolas direktorei. Rezultāti ir zināmi un šoreiz tie patiešām ir laikā, tāpēc skolā šodien notiek aktīvs dokumentu sagatavošanas un printēšanas darbs, lai skolēni fiziski savus atestātus varētu saņemt rīt. Zvana interesējās, un tad jau viņi jau šobrīd jau ir šo informāciju jau ir saņēmuši, un viņiem jau ir zināmi šie rezultāti, bet tā kā rīt nākot nebūs pārsteigums ieraudzīt to, ko saņems. Skolas direktore ar 12. Klašu eksāmenu rezultātiem kopumā ir apmierināta. Divi skolēni saņēmuši nepietiekamu vērtējumu matemātikas eksāmenā, taču tā kā līdz 10% slieksnim abiem pietrūcis pavisam maz, visdrīzāk šos rezultātus viņi apstrīdēs. Ja tā jāsalīdzina ar 9. klasēm, droši vien tās 9. klases bija tāds ļoti slikts mēģinājums, tāds ģenerāli mēģinājums tam, lai tagad uz 12. klasēm jau tas tā pavisam mierīgi, raiti, viss atrisinātos un būtu redzams. Ņemot vērā pieredzi, kā gāja ar 9. klašu eksāmenu rezultātu paziņošanu, ko jūs varbūt darījāt citādi? Daļai tas arī ir tas risinājums šobrīd, ka mēs certifikātu pieejamību padarījām ātrāk pieejamu tātad skolām, lai skolas arī būtu gatavas tiem rezultātiem, kādi visticamākais arī tad noslēgs šo eksāmenu sesiju. Nevis gaidījām šo 11. datumu, kurā tad mēs padotu visus datus skolām. Tādējādi sanācis izvairīties no elektroniskās sistēmas uzkāršanās. Lai arī daļai skolēni šī diena bez šaubām ir bijusi bēdīga, lielākajai daļai tā tomēr ir priecīga. Tā situāciju raksturo Valsts izglītības satura centrā, solot ar plašāku analīzi iepazīstināt piektdien. Tas, ko es gribu pateikt, ka droši vien nebūs pārsteigumu attiecībā uz tendencēm, ko kopumā mēs esam novērojuši pēdējos gados. Jā, tendences, protams, pamata izglītībā un vidējā izglītībā ir salīdzinoši līdzīgs. Atgādināšu, ka 9. klašu eksāmenu rezultāti sākotnēji kavējās un ministrijā uzsāka situācijas un atbildības izvērtēšanu. Šis process vēl turpinās, apstiprināja Izglītības un zinātnes ministre. Vitāna Strate, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.